Šoreiz programmējam augšā Hyundai ekskavātoru. Tas ir iekrits avārijas režīmā, jeb tam saucējām limpmodā. Līdz ar to jaudas zudumi, pilns ar kļūdām, SCR, DPF, EGR, šīs te sistēmas pilnībā nodrošina kapitālo avārijas režīmu un faktiski atdod tikai vairs 30% no motora jaudas. Principā var knapi pabraukt uz priekšu. Bet šis te avārijas režīms šim te HK140L Hyundai ekskavātoram ir iespējams attiecīgi programmēt un pārprogrammēt šos te vadības blokus, lai tad attiecīgi iziet ārā no avārijas režīma un pārbaudīt, vai dzinējs strādā ar pilnu jaudu un vai nav kaut kāda cita defekta. Šī gadījumā te mums ACMs, replacement modules un attiecīgi šī modulī ir viss šī programmatūra iekšā, kuru nepieciešams pārbaudīt, nokonfigurēt, atkalibrēt un arī tāpat tās sprauslas bojājumi ir iespējami, sprausla pārstājas midzināt, sprauslai tinumi beigti, arī tāpat tās vadu bojājumi, NOx sensoriem īpatnējais moments ir tas, ka iziet viņam ārā stīpas. Principā EGR vārstam lielā mērā pats modulis daudz maz dzīves, vienīgais tas, ka avārijas režīmu dod tā ķīlēšana, viņš noķīlē daļai atvērtā pozīcijā un līdz ar to izplūdes gāzes nonāk ieplūdes sistēmā un neatīst pilnu jaudu. Pēc programmēšanas, kā redzams, aiziet ar pilnu jaudu, Hyundai var strādāt un attīsta pilnīgi maksimālo griezes momentu. Tāpat tās dažas liekās detaļas, kas paliek pāri loģiski no šīm sistēmām, kuras netiek vairāk kontrolētas. Tā kā, ja ir nepieciešams, droši zvani raksti.